Re, viss ēters ir te! Jauniešu koris Balsis šogad svin savu 35. jubileju. Pusi no 4. gada 10. jau ir aizvadījuši un pamazām iesilst pirmie koncerti jau aprīlī gaidām, bet ar to nekas vēl nebeigsies, jo visa vasara un pēc tam arī rudens pilns ar pārsteigumiem koncerti, ieraksti, kas tik vēl ne. Ja mēs arī tiekamies ar kori māksliniecisko vadītāju Intu Teterausku un arī ar dziedātājām Emīliju Rūtu Ozoliņu un Santu Svaru. Jā. Labrīt! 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 Un suminām! Es pieļauju, ka vēstules jau pienāk. Nezinu, vai no ārzemēm, vai no pašmājām. Dzimšanas dienā taču noteikti saņem kaut kādas sveicienas arī. Saņemu sociālos tīklos pārsvarā bildes no aizvēstures, no tiem laikiem, kuri cilvēki mūs atcerās pirmsākumos. Cik jūs sen paši atcerat, esat dziedātājs Balsīs? Kāda jums ir stāža tā daļa? Nu, es laikam esmu nedaudz ilgāk par Emīliju, man šī ir 8. sezona. Es vēl esmu diezgan jauna dziedātāja, šis man ir 2. gads. Nu, padēl, jaunajam perspektīvijam. Un Int? Neprasi man. Cik liela daļa no tiem 35? Ja? Nu, ir tā, jā, ka koris ir... apsveikumi ir pareizi, ka nāk, jo 8. aprīlī tieši koris arī ir tā kā dibināts. Un es laikam vairāk kā 20 gadu neteikšu, cik varbūt gan... Nu, jā. Pirmos 10 gadus es nevadīju katrā gadījumā. Jā, bet pandēmijas 2 gadi ir smags laiks. Smags laiks koriem jo īpaši, gan visi ierobežojumi un visi arī bez iespējām uzstāties koncertēt. Bet kā Balsīm šie 2 gadi pagājuši? Grūts iesākums, bet mēs nemirkli neapstājāmies. Mēs visu laiku pielāgojamies apstākļiem. Un radījām jaunas programmas, veidojām jaunas koncertus, pat pagājušā gada decembrī vēl pilnīgi jaunu programmu atskaņojām. Tā kā ir sarežģīti, bet ir prieks, ka tajai kori atkal var, tā teikt, iet ielās, iztīrīt plaušas kārtīgi un gatavoties dziesmasvētkiem, jo tomēr nākamgad ir dziesmasvētki. Tas ar vēl taču pāries svētki vieni, pāries nākamajos. Tieši tā. Starp citu, mēs arī runājam par Balsīm zīmju valodā, kas ir tāds diezgan būtisks projekts. Kas jums pašām, meitenes, ir tāds no pēdējā laika tādiem gandarījumi visvairāk nesošajiem? Kā esat piedalījušies? Man ļoti patika tas, ka mēs varējām zīmju valodā iemācīties dziedāt. Bet tas bija tāda pilnīgi jauna pieredze, un es nekad nebiju iedomājusies, ka to varētu izdarīt. Un man ir ļoti uzrunātā dziesma, ko mēs iemācījāmies zīmju valodā, jo man šķiet, tas ir tāds labs darbs, ko varbūt cilvēki nemaz nevi iedomātos darīt. Un tu jāatgādini skatītājiem, ka runa ir par projektu, kur sadarbībā ar nedzirdīgo savienību bija izveidots 11 koru mūzikas kompozīcijas vizualizācijas pielāgotas tieši cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem, tā kā tas tāds neparasts darbs. Sākām Zoom platformā, mācījāmies zīmes, pēc tam bija sanācām kopā un bija interesanti tas, ka to ekrānā es iemācījos uz vienu pusi, pēc tam izrādās, ka ir uz otru pusi, jo ekrāns tā ļoti amizmīgi. Pārmācīties bija grūti viegli? Nē, ļoti apķērīgi, visi koris, tā kā viss bija kārtībā un ļoti foršs projekts, jā, tiešām. Un paldies arī nedzirdīgo biedrībai, kas piedalījās un bija atvērti un iemācīja mums nedaudz, bet vismaz sarunāties kaut kādā tādā citādākā veidā. Caur Zoomu, klātienē, visādiem mēģinājumiem, skarbiem laikiem izgājuši cauri, tagad nonākuši pie tādas jau atvērtākas, atkal tikšanās ar publiku. Mēs esam Ziemassvētku, starp citu, ar Balsīm, man liekas, koncerti. Daudziem tāda pilnīgi svēta lieta ir bijuši jau gadiem un desmitiem. Jums nācās iekost lūpā izlaist. Tagad, neizdevās šogad, jau mums izdevās. Gadu atpakaļ mums bija tikai attālināti, bet šogad jau mēs paguvām. Šogad šajos pēdējos Ziemassvētkos mūsu koncerti bija. Vieta bija cita, jo Anglikāņu baznīca ir remontā, bet koncerts bija. Jā, par to zīmju valodu projektu arī īstenībā mūsu koncertu kontekstā. Viņš turpinās un viens no jubilejas koncertiem būs Rīgā. Tas ir šo svētdienu 10. aprīlī 4. mazajā ģildē mūsu mājvietā. Un tas būs ar surdotulkojumu. Mums būs koncerts, kur visu laiku būs tulks un būs arī bērni no nedzirdīgo skolas uz mūsu koncertu. Gribu pajautāt arī meitenēm. Emīlija, kas ir tāds varbūt lielākā vērtība, kas ir Balsīm? Manuprāt, Balsīs lielākā vērtība ir tā iespēja, ka mēs varam ne tikai dziedāt, bet pirmkārt mēs iepazīstam ļoti daudz un dažādus cilvēkus. Un vēl, kas ir šajā korī, ka Ins cenšas ļoti mums parādīt Latviju un Latvijas vērtības un vispār arī parādīt pasauli. Un mēs iepazīstam ļoti daudz ko, ne tikai dziedāšanu, bet tiešām kultūru un visu, ko pasauli mums piedāvā.
Santi ir laiks tam visam, taču šausmīgi daudz prasa noteikti. Tas jau nav tāds viegls, man liekas, padziedāja, pakoncertēja. Tas tāds ar gandrīz vai sociālo misiju un dzīves piepildījumu, tas kora darbība. Viennozīmīgi, jā, bet tie mēģinājumi pirmdienās, piekdienās, tas nav vienīgais, ko mēs darām. Mēs arī sestdienās un trešdienās, un visur kad vien varam, bet tā kā mums tā ir sirdslieta. Tad, bet jau nav nekādas privātās dzīves, tikai kora dzīves. Sanāk, bet koris ir sniedz to gandarījumu arī un visu, un draugi ir korī, un tā kā tas ir tāda ballīta visu laiku, jo mums ir koncerti un visi ir brauc un pārbraucieni un tagad arī Latvija tur Ventspils Liepāja. Uzņemšana būšot, mēs tā dzirdējām. Tur visi tie, kas meklē vēl ballīti. Jaunais metiens, jā, tuvojās. Jānāk ir uz balsis.lv, tur gan ir par jubilejas koncertiem, gan arī par uzņemšanu nākam nedēļ. 12. 13. Ir uzņemšana, var aizpildīt anketes balsis mājaslapā un gaidām jauniešus, kas grib atkal ienīt. Kāds vecuma cenas? Nu, parasti apmēram, es tā saku, nu, līdz 25 gadi mēs uzņemam parasti, bet, nu, protams, var skatīties individuāli. Un no apmēram 16 vēlams, jo tiešām ir vēli vakari un diezgan intensīvi. Tad, kad nevajag vecāku atļauju, lai viens pats iet ārējā. Jā, jā, jā. Nu, varbūt vienīgi jau uz maksniska vadītāja asistenta vietu, tad var vecāki arī pieteikties. Uz to arī var pieteikties, jā. Ja, ja ļauj. Tātad atlase balss.lv vairāk informācijas un par koncertiem runājot 8. aprīlis koncertzāle Latvija Ventspilī, 10. aprīlis Mazā Ģildi, pēc tam arī 23. aprīlis Latgales vēstniecība Gors. Vaidieniņi, un tad vasara. Būs pirmais balsu festivāls jūlijā. Kur ar es domāju, mēs ģimenēm. Līdz tam vēl satiksimies. Obligāti. Jūlija priekšvakarā, pavisam noteikti arī par to detalizētāk. Lai skanīgi. Paldies. Paldies. Priecīgu dzimšanas gadu.